14. februārī, kas ir sagadījies, ka ir arī Svētā Valentīna, jeb visu mīlētāju diena, Jēkabpilī 50 pāri bija nolēmuši teikt viens otram maģisko jā vārdu un apmainīties gredzeniem, lidojot gaisa balonos. Protams, šī diena ir veltīta viņiem, bet neaizmirsīsim, ka lai šo procesu varētu uzskatīt par notikušu un reģistrēt oficiāli, gaisa balonos kopā ar jaunajiem pāriem bija jābūt kādam dzimtsarakstu nodaļas pārstāvim. Ļoti labas sajūtas! Vēl jau gaisā neesam, bet nu būsim! Nu kā bija tā pirmā doma, kad piedāvāja tādu procesu veikt un tik atbildīgā brīdī, tāds Guinness rekords? Protams, piedalīšos! Trakākā lieta, kur ir, nu kā teikt, sarakstīts kāds jaunais pāris? Jā, trakākā. Tiešām. Varētu teikt, būs ko atcerēties? Būs, protams. Labi. Atcerēties. Ir jau zināms, jau, kurš, kā teikt, jūsu pāris? Lūk, šis ir mans pāris. Aivars un Edīta. Tā viņš šķita, ka kāds augstāks spēks vēlas pārbaudīt gan jauno pāru, gan pasākuma organizatoru, gan, protams, arī gaisa balonu pilotu izturību un pacietību, jo laikapstākļi nelutināja un vēl ilgi nebija zināms, vai lidojumi varēs notikt un vai balonu pilotiem tiks dota zaļā gaisma pacelties no zemes. These people are so brave to do this because... Šie cilvēki ir ļoti drosmīgi, jo priekš šādiem laikapstākļiem tas ir ļoti ekstrēmi. Cerams, ka sniegs pierims un mēs to izdarīsim. Kā tad ir ar laikapstākļiem šādam pasākumam? Daudz balonu, neliela teritorija, sniegs un ir arī diezgan augsti. Teritorijai nav ne vainas, traucē sniegs un mākoņi ir diezgan zemi. Tāpēc redzamība ir vāja, bet cerams, ka laiks uzlabosies un pusstundas laikā varēsim lidot. Starp 50 pāriem, kuri nepacietīgi gaidīja maģisko mirkli un mēģināja sasildīties kā vien iespējams, katram ir savs stāsts, savi kopā pavadītie gadi. Bet visi kā viens atzīst, ka uzzinot par šādu iespēju, ilgi nešaubījās un nevēlējās laist garām šādu iespēju aprecēties gaisa balonā, uzstādot Guinnessa pasaules rekordu. Doma jau bija tuvākajā laikā, bet nu, par kaut ko tādu nebijām, nezinām domājuši. Bez tam tieši ar tādiem baloniem kaut kā šādi. Un, kad uzzinājāt, ka ir tāda iespēja, tā ilgi nevilcinājāties, piekritāt uzreiz? Uzreiz. Man jau vairs nebija ko. Man jau nebija vairs ko teikt. Sieva pateica, precēsimies tad un viss. Kad pēc darba atnācu mājās, saka, sēdies lasu, un es izlasu visu, nu, pietikusies tur, ne, nu, es tā ne pārāk nopietni, nu, kā redzēt jau, mēs esam šeit. Gribējām jau laicīgi, nu, vasarā precēties, bet sanāca tāda iespēja, ka ir ātrāk var precēties un tā labāk kāpēc ātrāk. Kāpēc nepalīdzēt Latvijai sasniegt Guinness rekordu? Jā. Un popularizēt vēl ugunsdzēsēju darbu reizē var. Iespējams, ka viens no nosacījumiem, lai no aptuveni 100 pāriem iekļūtu starp 50 izredzētajiem, kuriem būs iespēja noslēgt savu laulību debesīs, bija oriģināla un asprātīga kāzu tērpu izvēle. Jo šajā jomā jauno pāru izdomai nebija robežu, jo sanākušajiem skatītājiem dažbrīd varētu rasties sajūta kā kādā karnevālā. Es pieskaņojos viņam. Nu, viņam aug dabīgi. Tas ir viss dabīgi. Ā, tas nav mākslīgs? Nē, protams, nē, nekas te nav mākslīgs. Arī mēs precamies, no acīm redzami kādēļ, jā. Nu, jā. Nu kā gadās, tā gadās. Viss mums pazaļota tikai. Cik ilgi jau gājāt uz šito lēmumu? Uz lidošu? Uz kāzām. Uz kāzām? Bildinājums bija novembrī, tad jau pavisam bišķiņi. Jā, īstenībā jau domājam precēties kaut kādu vasarā, bet tā kā šitais parādījās tas internetā, tad uzreiz, man liekas, divas dienas gājā. Mums jo ekstrēmāk, jo labāk. Vienreiz izlasījām, divas dienas pagāja un pierakstījāmies visu aizsatiem un viss esam laimīgi, ka šeit tikā. Jā, un mums nav tikai citiem pāriem ento gadu stāžu, mums tikai trīs mazi gadiņi. Tātad tomēr ir īpaša diena un vienu reizi dzīvēt uzlaikt to balto kleitu? Nē, vienu visu mūžu. Nu, tikai tādus šitās, te izdomāju. Kopīgi, lai kaut kas tomēr būtu. Skaidrs, ka katram pārim atsevišķu gaisa balonu nodrošināt nav iespējams. Tāpēc dažiem šo īpašo mirkli nācās dalīt, atrodoties vienā grozā ar vēl citiem pāriem. Lai gan kā atzīst Jānis un Gita, kuri uz Jēkabpili bija mērojuši ceļu no Ogres, tad arī atrodoties gaisa balonu grozā vieniem pašiem, pirmo valsi gluži uzdejot nesanāca. Šauri diezgan. Nu, tur bija iekšā diezgan šauri. Es domāju, tiem lielajiem baloniem ir vēl grūtāk, ka tur ir vismaz 20 cilvēki un visi saspiesti kā siļķu mucā. Jā, mēs jau no paša sākuma gribējām atsevišķi jau, lai vieni un... Vismaz vieniem vairāk vietas balona. Jā, vieglāk ar visu un viss ir izdevies.
Vēlēsim ilgu un saticīgu mūžu visiem 50 jaunajiem pāriem. Un teiksim lielu paldies pasākumu organizatoriem biedrībai Sky Amazons, pateicoties kurai Latvija un Jēkabpils ir ierakstījusi savu vārdu pasaules Guinness rekordu grāmatā un nukļuvusi par 50 ģimenēm bagātāka.